Tagad pastāstīšu par to, kā strādāt ar piekabes hidraulisko āķi. Ar šo hidraulisko piekabes āķi ir iespējams vilkt piekabes, kuru masa nepārsniedz 17 tonnas. Lai piekabinātu piekabi, nepieciešams pārslēgt hidraulikas plūsmu uz aizmuguri, izmantojot plūsmas pārslēgšanas slēdzi. Tagad visa hidraulikas plūsma, kas paredzēta ārējiem agregātiem, tiek novadīta uz aizmuguri. Lai nolaistu sakabes āķi, nepieciešams paraut fiksācijas sviru, un ar iekrāvēja labās puses hidraulikas sviras palīdzību nolaižam sakabu līdz nepieciešamajam augstumam. To mēs ērti varam kontrolēt, skatoties aizmugurē uzstādītajā spogulī ar apgaismojumu. Sasniedzot nepieciešamo augstumu, hidraulisko piekabes āķi ceļam uz augšu, līdz sakabes āķis sasniedzis maksimālo augstumu, un fiksācijas āķis ir nofiksējis sakabi. Pievienojam elektrības pieslēgumu un dodamies ceļā.